Labrīt, jā. Latvijā laikapstākļi šobrīd lutina vēl lielākajā daļā, jo tāda pat vasarīga sajūta, bet jāteic, ka aizvadītā nakts visai nemierīga ir bijusi daudz viet Francijā, un vakar, tātad un arī aizvadītajā naktī, tur valstis čērsoja vairāki pērkona negaisi. Šajā kartē redzams pērkona negaisi un zibens izlādes, kas aizvadītajā naktī pietuvojās Francijai, un nākamajā video varēs redzēt, kā zibens izlāde trāpa arī Eifeļa torņa tajā augstākajā smailē. Par laimi uz rīta pusi debesis pakāpeniski noskaidrojās un šī te negaisu sistēma virzījās tālāk prom no Francijas un šobrīd sasniedzot Lielbritāniju, bet jā, šādi te skaisti, iespaidīgi skati vērojami bija aizvadītajā naktī daudz viet Parīzē. Kādam tas sagādāja prieku, kāds noteikti bija nobijies. Bet par to, kāda laikapstākļa gaidājuma Latvijā, tad šī diena būs saulaina nokrišņa. Netiek prognozēti valdošais būs mērens austruma, ziemeļa austruma vējš. Līdz ar to vēsāka diena šodien būs joprojām Rīgas līča Kurzemes piekristē, kur gaisa temperatūra tikai plus 10, plus 15 grādu robežās, bet citviet valstī gan. Gaisa iesils līdz plus 17, plus 20, vietām valsts dienvidos līdz plus 21, plus 23 grādiem. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra plus 9 grādi, bet dienā spoži spīdot saulē, gaisa temperatūra paaugsnāsies līdz plus 19, plus 20 grādiem. Nedaudz vēsāks laiks Rīgā ir gaidāms pilsētas ziemeļos. Tur gaisa temperatūra ap plus 15, plus 17. Un par laikapstākļiem kādu gaidām turmākajās dienās, tad arī piekdien un sestdien lielākoties dienas būs saulēnas, brīžiem pa kādam mākonim nokrišņi nav gaidāmi, nakts stundās gaisa temperatūra būs robežās no plus 5 līdz plus 10 grādiem. Savukārt dienā joprojām vēsāks laiks saglabāsies Rīgas līča Kurzemes piekristē, jo valdošais būs austrumu puses vējš, tur gaisa temperatūra no plus 10 līdz plus 15, bet citviet valstī gaisa temperatūra no plus 15 līdz plus 20, plus 21 grādam.